Re, viss ēters ir te! Esam šajā ziemā daudzkārt redzējuši, domājuši un dzirdējuši par to, nu, kāpēc tā sniega ir tik daudz. Nevis tas, kas nāk no augšas, bet to, kas paliek uz zemes. Kāpēc to nevarētu laikus kaut kur tomēr pabīdīt maliņā, kā ar ietju sakopšanu, kāpēc uz tām ir jākrīt, kaut kas nedodējums jālauž un tamlīdzīgi. Un kā arī sistēma, kas paredz ietju uzkopšanu, sakārtošanu, šogad ir nedaudz atšķirīga no citiem gadiem. Vairāk par visu jātodaļ mūsu kolēģe Madara jautās Rīgas mēram Mārtiņā Staķim. Jā. Labrīt, Madara, vārds tev. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, vai Rīga zaudējusi cīņā ar sniegu? Tūdaļ vaicāšu Mārtiņam Staķim Rīgas mēram. Labrīt. Labrīt. Neapmierināti gājēji, braucēji. Ko jūs varētu teikt par šām Rīgas ielām, kādas tās ir šogad šajā ziemā? Es katru dienu pats vai nu kā gājies vai tā kā autobraucējs skatos pilsētu un, protams, ir jāskatās, kur likt kāju, lai nepaslīdētu, lai neiekāptu kādā kupenā. Bremzēšanas ceļš ir garāks un pilsētas satiksme ir īsāka. Un ir daudz tādu cilvēku, kas gribētu redzēt ielas pilnīgi tīras līdz asfaltam. Un tomēr jāsaprot ir, ka, lai to izdarītu, mums būtu jāizved nevis 3,5 tūkstoši kravu sniegu, bet 10 tūkstoši kravu sniegu, nevis 5500 tonu sāls, bet 10 tūkstoši tonu sāls. Un tas nozīmē, ka mums šobrīd būtu nevis 3,3 miljonu iztērēt ielas uzturēšanai, bet mums 7-8 miljonu, kas ir viss mūsu ziemas budžets. Man kā saimniekam jādomā gan arī par to, ka oranžās sarkanās sniegšanas dienas var būt janvārī, februārī un pat martā, un jāskatās, kā mēs varam visu šo ziemu izdzīvot. Tāpēc no šī viedokļa es teiktu, ka galvenais mūsu uzstādījums paliek nemainīgs. Rīgai ir jābūt izbraucamai. Mēs varam diskutēt vairāk vai mazāk sniegs, bet satiksim nedrīkst apstāties. Kuram būtu varbūt jāuzņemās atbildība par ielu tīrīšanu vai arī tā tiks prasīta? Un kas ir lielākā problēma? Resursu trūkums, cilvēku, tehnikas? Redzat, es domāju tā, balanss ar izmaksām kvalitāti un ātrumu. Un mums svarīgākais tomēr šeit ir ātrums. Sniegautās dienās mašīnas brauc pat 5 reizes vienā naktī, lai dabūtu ielu izbraucamu. Trešās kategorijas ielas mēs varam izbraukt tā, ka mums ir iztīrīts pirmās un otrās kategorijas ielas. Šodien divas dienas nav bijis sniegs, mēs varam iesties uz trešās kategorijas ielām. Pa ietvēm, protams, ir vēl nedaudz cits stāsts. Cilvēks uztrauc arī elektroenerģijas cenu, apkuras cenu kāpums. Vai ir domāts nākamgad kā kompensēt šos izdevumus tiem, varbūt, kur nespēj samaksāt? Es pirmais gribētu pateikt, ka nav jākaunās prasīt palīdzību. Mēs katrs kādreiz savā dzīves posmā esam tādu prasījuši. Doma būs gatava izmaksāt dzīvokļu pabalstu tiem, kuriem tas būs nepieciešams. Prieskarīgi, ka valdība tomēr ir lēmusi, ka nāks arī tālkā un pusi no šī pabalsta seks arī no valdības budžeta. Arī Rīgas budžetā nākamajā gadā tam ir atvēlēti līdzekļi, tāpēc nekautēties, ja ir grūtības, nāciet, mēs palīdzēsim. Kas nākamgad sagaida rīdziniekus, vai ir plānotas kādas jaunas būvas, piemēram, jaunās koncertzāles būvniecība, vai tiks izlēmts par to ielu remonti? Pie tām būvniecības izmaksām, kādas tāds ir, mēs esam izlēmuši, ka nākamajā gadā mēs paveiksim tos projekts, kas ir iesākti. Tas ir Skultes pārvads, tas ir Austrumu maģistrāls pirmā un otrā kārta. Mums ir palikuši, ja teiksim, tā iesākti un nepabeigti gan viens veloceliņš, gan arī trīs pilsētas objekti, kā Esplanādes parks, kā Dēls teātas kvērs, kā Strelnieka ils laukums un citi. Tā ka tos ir vienkārši jāpabeidz. Savukārt uz jauniem mēs sāksim projektēšanu, jo tulī būs klāt arī jaunais Eiropas Savienības fonda periods, lai mēs esam gatavi šim periodam. Dzīve pilsētā neapstāsies. Mums ir arī iegūt līdzekļi no RRF fondiem, tā kā arī no šiem fondiem mums nav ir ko būvēt, tā ka dara pietiks visu laiku. Attiecībā par koncertzāli mēs turam īšķus, ka jau janvārī valdība varētu pieņemt lēmumu. Mēs jau projām uzskatām, ka kongresnams tā ir vieta, kur varētu atrasties akustiskā koncertzāle. Varbūt pat arī nākamgads ķerties pie pārbūves. Kad vien teiksiet, esam gatavi. Jā, tuvojas arī gadu mīja izskaņa un būs atvērtas vecgada naktī kafejnīcas un bāri, vai arī tiks pastiprināta kontrolēta epidemioloģiskā situācija? Pagaidām īstenot skaidrs, ko mums būs jākontrolē, jo tādēļ, ka šobrīd tāda sajūta tomēr ir, ka viss ir atļauts, tomēr aicināt iedzīvotājus paši būt vienkārši saprātīgiem. Mums sagaida ļoti grūta ziema un nepadarīsim to vēl grūtāk, tāpēc svinēsim labāk tomēr tuvāko lokā. Jā, un es vietāt, jums arī bajautāt arī vēl par Rīgas domas budžetu, vai pietiks visām vajadzībām? Šobrīd mums ir skaidrs budžets, darbs pie budžeta ir beidzies, un mēs šobrīd skatāmies, kā beigsies gads. Ja gads beigsies nedaudz labāk, mēs varēsim kaut ko pat pielikt klāt. Cerams, ka nekam nebūs jāņem nost, bet principā nākamo gadu budžets ir pabeigts. Visam, protams, nepietiks. Jā, un vēl izbeidot, ņemot vairāk, ka cilvēki tomēr ies un pulcēsies, es vēlreiz atgriezties pie jautājuma par to, vai būs kāda papildus kontrole svētkos. Jaungada naktī visi mūsu pašvaldības policijas vienības strādā pastiprinātā režīmā katru gadu, kā jebkuru gadu. Tā mums nekad nav bijusi atpūtas diena. Cerēsim, ka tomēr šogad būs svētki mierīgāk. Paldies jums liels par sarunu. Priecīgi jums jauno gadu. Paldies, kolēģi.